Re, viss ēters ir te! Valdības pārstāvji rīt pie pedagogiem uz noslēdzošajām sarunām pirms gaidāmā streika dosies ar piedāvājumu no nākamā gada 1. Janvāra palielināt skolotāju atalgojumu un izlīdzināt slodzi. Tā šovakar lēmusi sadarbības padome un plašāk par piedāvājumu Madara Līcīte. Preses konferencē ministru prezidents uzsvēra, ka visi politiskie spēki saprot pedagogu prasības un neapmierinātību, tāpēc koalīcijas partneri vienojušies skolotājiem piedāvāt vienreizēju maksājumu piekļuvēju mācību vielai, kā arī izlīdzināt skolotāju slodzi, pārjot uz 40 stundu darba nedēļu. Šīs ir saprotamas un taisnīgas prasības, un mēs esam gatavi, ka valdības koalīcijas partijas piedāvāt arotbiedrībai, kā mēs šo varētu risināt, ar vienreizēju maksājumu, bet tas gan būtu nākamā gada ietvaros. Izglītības un zinātnes ministra Anita Muižniece atzina, ka savulaik ieviešot jauno mācību saturu, pedagogi netika saulēcīgi nodrošināti ar mācību līdzekļiem. Lai situāciju mainītu, valdība piedāvās noteikt vienreizēju maksājumu 3,7 miljonu eiro apmērā, tādējādi jau šajā mācību gadā nodrošinot pieeju digitālo mācību līdzekļu abonēšanai. Tāpat neatbilstoši esot skolotāja darba slodze, kas pat labāk noteikti 30 stundas nedēļā, lai gan realitātē pedagogi strādā arī ārpus darba laika, faktiski 40 stundas nedēļā. Tas, protams, arī nozīmētu papildus finansējumu piešķīrumu budžeta bāzē, ņemot vērāk arī zemākās darba algas likme, kas ar šā gada 1. Septembri ir 900 eiro, pie šī modeļa no 1. Janvāra tiktu noteikta 1200 eiro apmērā. Jau rīt gaidā un politiķu saruna ar arotbiedrību, kurā tiks izteikts minētais piedāvājums. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.